Rakstu News. Jā, labdien, pēc dažām dienām sāksies jauna Eiroparlamenta rudens sesija. Nu, šodien mums studija eksperts Imants Burvis. Labdien, Burvikungs. Labdien. Ko jūs vispār gaidat no, varbūt no mūsu 8 Eiro deputātiem? It kā ir mās tas, to deputātu, bet nu, tomēr viņa strādā arī tādas lielākas frakcijas. Nu, varbūt ir kaut kādi jums, kaut kādas domas. Jā. Ko es no viņiem gaidu? Ja tā godīgi, es no viņiem negaidu nekā. Pirmkārt, sāksim ar to, ka jau iepriekšējā gada pierādīja, ka Latvijas deputāte Eiropas parlamentā, viņi nestrādā būtībā priekš Latvijas, viņi strādā priekš Eiropas Savienības, strādā priekš Eiropas parlamenta, un viņa funkcijās jau nekas neietilst tāds, ko viņi varētu dot Latvijai. Vai viņi spēs sakārtot pašu Eiropu tādu, lai Latvijai Eiropā būtu ērti, skaisti, mīļs un silti, man nav šīs pārliecības, jo rudens vētras Eiropā tikai sākās. Bet jebkurā gadījumā, ņemot vērā, ka tāds sāksies viņa parlamentārā sesija, es viņus viss apsveicu ar ievēlēšanu, izsaku viņam līdzjūtību to, ka viņam būs daudz grūtāk nekā viņam likās tad, ka viņus turien gāja. Bet, nu, katrs savu vietu atradīs. Kas strādāt gribēs, tas strādās, kas gribēs saņemt naudu, arī saņems. Jā, nu, tomēr tagad, cik es sapatu, jā, maija apritēja tas 15 gadus, kurš mēs esam Eiropas Savienība. Jūsuprāt, vairāk tomēr mēs ieguvam, ja zaudējam vairāk plusu vai mīnusu? Ziniet, katrā lietā, katrā virzienā ir savi plusi, ir savi mīnusi. Plusi ir tas, ka mēs esam kopējā tagad, nu, tādā Eiropas apritē. Un mēs labāk saprotam, teiksim, tad, kad mums bija tas dzelzs prieškars, mēs īstenībā nemaz nezinājām, kas Eiropa notiek. Mēs zinājām Eiropā to negatīvo, ko izdeva, vai pozitīvo, ko izdeva Savienības masmēdī. Un pa šķirbiņu varējām paskatīties. Nu, man kā jūrniekam iznāca vairāk paskatīties. Jā. Un atklāt runājot, kad es gāju pirmajā reisā uz ārzemēm, man vecās pateica, Imant ņem vērā, ka visā pasaulē konfekts ietin dažādi. Un jo spīdīgāks papīrs, jo sūdīgāks konfekts. Šīnī gadījumā, protams, mums kā padomju cilvēkiem tas papīrīts bija šausmīgs spīdīgs. Brīvība un tā tālāk. Jautājumā par personīgo brīvību es patiešām pilnīgi piekrītu. Jautājumā par iespējām pārvietoties Eiropas plašumos. Pilnīgi piekrīt. Bet labums valstī no tā, nu, lai nu Dievs man piedod, es neesmu saskatījis. Varbūt man slikta redz vai ko, bet tieši šo labumu es neesmu saskatījis. Un neviens jau arī netaisas dot labumu. Visiem tomēr jāsaprot, ka valstīm ir interesi, valstīm nav draugi. Nu, no kāda pārdzēruma, teiksim, Anglija būtu jārūpējas par Latviju. Otrādi, kad Anglijai kaut ko vajag, viņi pastāst, kurš tāds mazāks, kurš tāds svārstīgāks, runā ar to, nu es tev varbūt tā, a tu man iztais šitā, jo man to vajag, a tev es to var iedot. Jā, nu tagad... Latvijas jā. Problēma ir tieši tā, ka mēs ejam uz turienu, un mēs nevaram nodefinēt. Zēni mīļie, nu mēs tā esam kopā, bet mums tā vajag to un to. Mums būtībā visa ražošana ir aizkritus, kāpēc? Tāpēc, ka Latvijas pārstāve Eiroparlamentā, Eirokomisijā nemācēja vai negribēja pateikt, to mēs nevaram atļauties, mums būs bezdarbs. Aizrādās, ka rītumiem bija vajadzīgs bezdarbs, jo viņam vajag darbrokas. Un būtībā tā bija patiešām kopēji veco Eiropas valsts. Jā, tā bija veco Eiropas valsts politika, izpumpēja darba rokas uz turienu. Šodien mēs sakam, Latvijai ir demografiskā krīze. Viņa ir mākslīgi radīta. Un, ja teiksim, pēc Pirmā pasaules kara demografiskā krīze sākās līdz ar to, ka cilvēki bija izkauti, pēc otrā gāja uz to pašu, tad starplaikos mēs it kā audzinājam savu. Jā, pēc tā tagad mēs esam brīvi valsts, un mums paliek vien mazāk un mazāk cilvēku. Kāpēc? No mums viņš sūknē laukā. Es atceros tad, kad es pats nodarbojos ar tīru saimnieciskiem darbiem Jūlietu ministrijas sastāvā, mums tika radīti apstākļi, ka mums, nu, pa pusce, nu, pa lēto, mums iedos kaut ko no tā, ko mēs paši varam ražot, teiksim, bojas. Bez problēmām mēs varējām ražot bojas, bet Dānijai tas nav vajadzīgs, Zviedrijai tas nav vajadzīgs. Zviedriju Dāni gatavi mums pārdot bojas, jo viņam savs nav kur likt. Nu, un tā pamazam mēs arī aizkopējam ciešu ražu. Un tā mēs pašlaik faktiski klapējam ciet visu, ko varam.
Tanī pašā laikā, kad mums bija elementāras iespējas aizņemt tirgus nišu Baltijas jūras reģionā. Mēs to varējām izdarīt. Nu, sapsīt, klasisks piemērs. Ja? Rīga ir nu, pēc teritorijas viena no lielākajām ostām, varbūt ne pat lielākā, bet tomēr viena no lielākajām ostām Baltijas reģionā. Nu, Zviediem viss osts ir vai no jūrā iekšā izbīdīts, vai gar krastu, kur ir šaurum, kur nav vietas. Mums ir plašuma. Kāda mums ir aprita? A, turpat vai nekāda? Tikai savām vajadzībām. Kādas Latvijas vajadzības ir? Es pašlaik ļoti liels cerības, protams, liek uz to pašu Anu Zeltiņu, kurš ir Rīgas osts pārvaldnieks. Viņš ir jauns, spējīgs cilvēks. Viņš, teiksim tā, fiziski var to, ko 3-4 veči no vecajiem vairāk nespēja tīri fiziski. Bet vai viņam izdosies? Man ļoti gribas, lai izdodas, bet es neesmu pārliecināts. Jo politika traucē, un ne tikai Krievijas politika. Krievijas politika mēs daļai regulējam paši. Nu, teiksim, neies kaimiņš, ar kuru es rejos, man apkārt ir vairāk kaimiņu manai mājai. Kaimiņš, kuram es pasaku, kas viņš ir un kāda ir viņa sieva un vēl kaut ko sliktu, ko es pa viņu tanī brīdī domā, viņš pie manas pāris nedēļas nerādās. Tevi tieši tas pats. Kaimiņu var nemīlēt, bet ar kaimiņu nav jēgas lamāties. Tas ir Krievijas politikas regulēšana no Latvijas puses. Bet Eiropas Savienības politika, jums te pārstāv zemāk ir tāds Rail Baltica. Es ļoti gribētu uzzināt. Es redzu, ka viņi melo. Mums tas būs izdevīgi ekonomiski. Es gribētu uzzināt, kā. Nu, no sākuma varbūt jā, jo tu... Nē, ne arī no sākuma. Dzelzceļš rada naudas piepilūt tad, kad viņš strādā. Nevis, kad brauc cauri. Dzelzceļa pienesums jebkuras valsts, jebkuras pilsētas finansēs ir, ja tur ir stacija, ja tur ir remonts, ja tavi cilvēki tur strādā. Pie mums tas nav. Mums iet cauri, kā tunels. Jā, bet nu, tomēr būs nauda būvniecība varbūt līdz ar to. Un tālāk. Nu, tālāk. Jebkura nauda, kas ir vienkārši ieguldīta bez atdevis, atvainojot pa vārtāju, padirsta nauda. Vienkārši un rupji. Ja nauda ir ieguldīta un viņa kaut ko dod, ja ir atdeve, ja ir peļņa, tas ir ieguldījums. Tas, ka tur cauri skries vilciens, kurš aizvedīs uz Helsinkiem pustukšs vagons un atskries atpakaļ ar pustukšiem vagoniem, nu varbūt kāds no Latvijas, jā, tā būs ērtība. Tas ir komforts, tā ir ērtība, par to jāmaksā. Es atvainojos, es pēdējā laikā neesmu vēl pamanījis pa pēdējiem 30 gadiem, ka mums cilvēki nu, reiz nedēļā uz divām, trim dienām skrien uz Parīzi paskatīties, kas nu tur tāds jauns Parīzē, kādi jauni bēgļi bari atbraukuši. Ja? Tātad tie vilcieni būs nepieprasīti priekš pasažieriem. Kāda būs kravas? Jā, tas vēl kravas jautājums. Labākajā gadījumā var būt no Somijas, pareizāk no Krievijas caur Somiju. Tas ir labākajā gadījumā. Bet tās kravas atkal nebūs mums, ne mēs viņus apstrādāsim, ne mēs pelnīsim. Tādā gadījumā kāds ir Latvijas iegūms. Pienesumu es zinu, mēs tur kāds 20 vai cik tur tos procentus maksājam par to, ka mēs piedalāmies projektā. No 80% tomēr būs no Briseles, arī nav slikti. Ja. Bet viņi ieguldīs savās infrastruktūras veidošanas, ne Latvijas, bet savas. A 20%. Tas jūs neatgriešanos. Mēs viņus sponsorim. Tas tāpat tās starp citu kā ar NATO. Paskatīties, otpuši laika anekdotisks gadījums. Ja? Grenlandi pirkt, Trumps ir gatavs. Katru gadu 300 miljonus, vai cik tur 600 miljonus, neatceros tos cipars pašlaik. Viņš ir gatavs maksāt. Par ko? Par to, ka viņš izmantos dabas bagātības viens. Nu, ne viņš personīgi, bet firmas dabīgi privātās. Un otrs par to, ka viņš tur uzstādīs savu apbruņojumu ciņai ar Krievijas agresiju. A mums Latvijai iznāk, ka mēs par NATO un ASV cīņu pret Krievijas agresiju vēl piemaksājam. Mēs taču neizdodam savu teritoriju, nerentējam, nenomājam. Mēs savus speciālistus nedodam apmaiņai pret kaut kādiem labumiem Latvijai. Mēs runājam par, nu, teorētiski par drošību.
Tā drošība ir ļoti laba līdz tam brīdim, kamēr nekas nedraud. Bet jūsuprāt, tas ir mūsu kaut kāda nemaklība, ka mūsu? Kaut ko dabūt? Jā. Pa lielai daļai mūsu. Tas nav jau vaina Briseli, vai ne? Tas... Briseli, nu atvainojiet, tas ir apmēram tāpatās, ka Porošenko lielākā problēma bija priekš Ukrainas. Viņi man dos, par ko? Ja kaut ko dotas, skaties, ko no tevs prasa pretī, vai tas nav pārāk daudz? Viņi pēc mūsu ieteikumiem sāk gaidīt dos. Nu tagad tāda valka ir beigusies. Latvijai jau apmēram tas pats. Ja es pareizi saprotu, Eiro struktūra fonda pašlaik iet uz beigām. Gan jau kaut kas būs. Būs, jā, bet būs, maza kā apjoma došiem. Ja? Nē, nu pareizi. Nu, bet pie jebkuriem variantiem jārēķinās ar to dot par kaut ko. A mēs, ko mēs dodam tādu priekš sevis? Tāpēc, teiksim, es, protams, esmu par to, un es arī toreiz biju par to, Latvija stājās Eiropas Savienībā. Visi labi ar to personīgo brīvību. Bet tagad, kur ir tā valsts neatkarība? Jo runāsim, kā ir. Ārlietas regulē Rīgā? Nē, Briselē. Aizsardzība regulē Rīgā? Nē, nekādā mērā Strasbūra, Briselē. Ekonomika regulē Rīgā, da beidziet muļķoties. Fiskālā politika ir Rīgā? Nē. Kas ir mums? Mums ir sociālā sfēra. Kur mums trūks naudas? Tieši. Sociālajā sfērā. Kāpēc trūkst? Tāpēc, ka pēc Briseles regulējuma šī nauda mums ir jādod ārlietām, šī nauda mums ir jādod aizsardzībai uz NATO. Kas paliek pār? Paliek pār slim veci cilvēki, kuriem nekas nepienākās. Kur ministri skaidro, jūs strādājāt citai valstī, jūs pelnījāt citai valstī. Šodienas ministri vēl šai valstī nav nopelnījuši nevienu kapēku, bet algas viņiem ir nu, reiz 10 lielāks par pensiju cilvēkiem, kuri strādāja toreiz. Tā kā ir savs ieguvums, ir savs atvainojiet. Jūs jau pieminējat Lielbritāniju, jūsuprāt, kas būs pēc viņu izstašanas no Eiropas Savienības, jo droši vien, ka viņu izies ārējā, cik es neskatot. Šī gadījumā viņiem pat īstenība nav vairs kur atkāpties, jo tas ir arī politikā ļoti bieži ir nu, patmīlības moments. Nevar būt tā, ka es pateicu un pēc tam to nedaru, jā. Nu, redziet, ne, vēl tā veca anekdota, ar ko politiķis atšķirās no meitenes. Jā? Ja politiķis pasaka, jā, tas nozīmē varbūt, ja viņš pasaka, varbūt tas nozīmē nē, viņš pasaka nē, un tad viņš jau nav kāds politiķis. Jā? Nu, ar meiteni ir otrādi, bet nu, tas jā. Tā. Šeit jau ir tas pats. Viņi ir pateikuši, viņi vairs nevar izdarīt. Ja viņiem katram personīgi jānoraks savu politiskā karjeru un jāiet strādāt tautsaimniecībā. A tautsaimniecībā strādāt negrib ne tie lordi Anglijā, ne mūsu nomenklatūra Latvijā. Tā kā viņi izies. Kas viņus gaida? Un grūti laika. Ķīnieši jau nevilt lamājās kaut tu dzīvot pārmaiņu laikā. Nu, ņemot vērā to, ka šīs pārmaiņas radām mēs paši. Un atklāt runājot, man nesevišķi patika Šķēlskunga valsts politika. Tanī pašā laikā tur bija viens labs. Tā bija stabīla. Faktiski, uzsākot gadu, es zināju, kas būs gada beigās. Nekāda pārsteiguma, jā, gadījis. Nu, vismaz nepatīkam pārsteiguma nebija. Ja viņš iztaisīja kaut ko labāk, nekā bija solījis, tad tas bija patīkams pārsteigums. Man patika Andra Bērziņa premjerēšana. Nu, tā bija ļoti stabila un vēl bez stagnācijas. Kalvīša patīkamās lietas man jau drusītiņ mazāk patika, jo, teiksim, es drusku vairāk zināju, no kurienes viņš ņem tām patīkamām lietām un ar ko tas var beigties. Un tā arī bija. Pēc Kalvīša aiziešanas sakās tādas nelielas, nepārāk patīkamas lietas. A šodien es skatos, kad runāju ar saimnieciskā darba cilvēkiem, un tu viņam jautā, nu, kā tu plāno rītdien, es nezinu. Es varu plānot brīvdienas, jo tajā zinu, ka es vai nu dzeršu, vai braukšu kārtu spēlēt, vai golfu, bet kā būs ar biznesu, es nezinu. Un tam mēs brīnamies, ka mums tik kolosāls, nu, es nezinu, varbūt pat viens no lielākajiem Eiropā valsts ieņēmuma dienesta aparātiem, nu, ja salīdzinu uz cilvēku skaitu Latvijā. Un nevelk, nu nevelk. Varbūt tad pēdējais jautājums, nu mēs zinām, kas noticis ar to PNB banku. Jūsuprāt, kam jau uzņemas atbildība? Jo no vienas puses tas fekete, kā mūsu regulātors visu laiku rāda uz to Eiropas centrālu banku,
kā it kā Eiropas centrāla banka bija jākontrolē, cik es sāku par to PNB, bet nu, tomēr mums arī ir kaut kāda atbildība, ka tagad kad šī banka... Kad es biju jauns un smuks, man mācīja audzēja man vectēvs. Un viņš teica, Imanti, ja kāds cilvēks tevi piemānījis, un tu viņam piedod, varbūt tā gadījās un tā tālāk. Jā, tā būtībā tā cilvēcīgi tu viņu var saprast. Jā. Ja kāds cilvēks tev piemāna otrreiz, tu viņam, protams, var arī nepiedot, bet sāds domāt. Bet ja viņš māna tev trešo reizi, ej pie spoguli un paskaties, kas ir vainīgs. 30 gadus mēs, Latvija, it kā Latvijas valdība, nespējam saprast vienu. Ārpus Latvijas mēs nevienam nekur neesam vajadzīgi un galvenais nebūsim vajadzīgi. Neskatoties uz visu muldēšanu, kas tur ir apkārt. Tieši tāpatās bija, teiksim, viduslaika un vēlīnie viduslaika Spānijas, Francijas un Anglijas cīkstēšanās, Austro-Ungārijas cīkstēšanā viņiem neviens konkurents nav vajadzīgs. Darīs visu, nu mums klasiskais variants, kad Lējuši mums palīdzēja atbrīvot Liepājas ostu no iespējamiem darbiem. Tas bija aglāns iztaisīts un tagad mēs varam runāt, ko gribam, bet Liepāja nestrādāja tāpēc, ka Lējuši neatļauj. Nevienam mēs ārpusē neesam vajadzīgi. Un tad no šī viedokļa arī jāiziet. Ja man kaut ko liek darīt, ko man tas dos? Es negribu līst iekšā PNB bankas iekšienē, es negribu līst aizkrauklas bankas iekšienē, bet tā ir skaidrs, mēs pakļaujamies ārējiem spēles noteikumiem. Mēs pakļaujamies nevis Latvijas, bet, teiksim, Amerikas un Eiropas banku likumiem. Un viņi regulē, kura banka drīkst strādāt Latvijā, kura nedrīkst. Un tad to cilvēku vainu var atrast vienmēr. Ziniet, kad man mācīja strādāt, man mācīja tā, kurš grib strādāt, tas meklē kā, kurš negrib strādāt, tas meklē iemeslu, kāpēc nekas nesanāk. Latvijā mēs jau entos gadus visu laiku meklējam attaisnojumu, meklējam iemeslus, kāpēc mums nesanāc. Nu, nesanāc tāpēc, ka īstenībā negribēja. Patīk vai nepatīk, bet neatkarība uzliek ne tikai prieku izbaudīt brīvību, bet uzliek arī pienākums, ko tu ar to neatkarību tālāk dar. Un tāpēc es būtu pārmetums Devs atkal ne Briselē. Bet te pat tās Jēkabielā meklējam vainīgi brīvības iela 36. Ir tādā adresē. Ot Latvijas bankas nav, turpat nav kamā nest apvainojums. Un tā ir filiāla Eiropas finanšu struktūrai. Tā nav Latvijas banka. Imants Bulvis bija mūsu studija. Paldies!